Re, viss ēters ir te! Un Ukrainas dienvidos pat labi atrodas arī mūsu filmēšanas grupa, žurnālists Gincā Moliņš un operators Ingus Graudiņš. Un pat labi viņi mums tieši raidē ir pievienojušies no Odesas. Gints sveicināts, saka, kāda ir situācija Ukrainas dienvidos un Odesā, kur taisa pat labi. Labvakar, Jāni, labvakar, skatītāji. Šeit Odesā situācija ir salīdzinoši mierīgāka nekā pilsētās tālāk uz austrumiem. Ja pavasarī šeit daudz cilvēku no šienas aizmuka, daudz jau tagad ir atgriezušies. Pilsēta ir pat diezgan dzīva. Tomēr satraukums joprojām, protams, valda arī šeit. Arī šeit ir gaisa trauksmes, tādas skanēja pirms nepilnas stundas. Tepat pāris stundu attālumā uz austrumiem atrodas Mikolaivas pilsēta, kas ir viena no pilsētām, kas vien visvairāk apšaudītajām no Krievijas spēkiem. Ukrainā tālāk uz austrumiem arī Zaporižas atomelektrostacija, kā jau minēts, tur situācija ir ļoti saspringta. Šodien tik ziņots par vairākām apšaužu epizodēm pie atomelektrostacijas. Taču šeit Odesā, jā, cilvēki ir atgriežušies, taču, protams, situācija nav pilnīgi mierīga. Lūk, ko šodien tikāmies ar arī pajautājām vietējiem cilvēkiem, kā viņi jūtas dzīvojot šeit pilsētā. Lūdzu video. Tagad ir mierīgāk. Netik bieži lido raķets, bet tik un tā saspringta situācija. Tik un tā dzirdams gaisa trauksmes, strādā pretgaisa aizsardzības sistēmas. No vienas puses mierīgāk, no otras saspringti. Cilvēku daudz? Daudz tādu, kas uz šejieni pārcēlušies. Daudz cilvēku atgriezušies. Ja martā mana māja bija pustukša, tagad jau atkal pilna. Daudz atgriežas. Все понимают, что происходит у нас на Украине. Visi saprot, kas Ukrainā notiek. Ir odesieši, kas tagad izrāda lielu interesi, lai vēlreiz izbaudītu savu pilsētu, nāk uz ekskursijām, ved savus bērnus un mazbērnus, lai viņiem vairāk pastāstītu par mūsu lielisko pilsētu. Pie mums brauc arī Ukraiņi no dažādām mūsu valsts vietām. Pamatā no tādām, kas tagad, diemžēl, ir skumju notikumu ieskautas. Viņi dzīvo Odesā, lai mazinātu stresu, lai nedaudz aizmirstos, nedzirdētu sprādzienus. Viņi nāk pie mums un tādā veidā piepilda savu dzīvi ar prieku. Gintu un Odesa, protams, šajā laikā ir uzmanības centrā arī tādēļ, ka no apgabala ostām ir atsācies graudu eksports. Protams, aizvien pastāv bažas par šo graudu transportēšanas drošību. Ziņo, kas ir zināms vai ir kas zināms par kādiem starpgadījumiem? Jā, patiešām šķiet, ka tādu būtisku starpgadījumu nav. Pagājušajā nedēļā izbrauca pirmais kuģis šeit no Odesas oftes. Bijuši vēl vairāki, tiek krauti un gaida izbraukšanu vēl arī citi kuģi ar graudu kravām. Protams, tas tiek ļoti uzraudzīts, Ukraiņi ir ļoti uzmanīgi. Viņi neuzticās Krievijai, ka tā tiešām ievēro šo te vienošanos līdz galam. Tādēļ arī šeit Odesā, Odesas apgabalā, visa oftas rajons piekraftē, tai piekļūt nevar. Tā tiek ļoti stingri uzraudzīta, tur aizliegts filmē, taču Ukraiņi, un īpaši šeit arī Odesā, un īpaši arī zemnieki, vērtē pašu faktu kā ļoti labu un kā panākumu, ka ir izdevies iekustināt Ukrainas graudu eksportu. Šodien apspriedām arī ar augstu stāvošu Ukrainas oftu administrācijas pārstāvi. Apspriedām situāciju gan šeit Odesā, gan citur Ukrainas oftās, bet par to vairāk ziņosim nākamajos ziņu izlaidumos. Jāni? Jā, Gina, paldies. Gaidīsim tev uz turpmākās reportāžas mūsu filmēšanas grupu. Žurnālists Gins Amoliņš un operators Ingus Graudiņš pat labi atrodas Ukrainā un turpinās darbu.